Labdien visiem! Šodien es apzināti stāstīšu tikai par rietumu kultūru 90. gados. Jo, protams, pasaulē ļoti daudz dažādu kultūru, nāciju, civilizāciju. Tās visas ir pārāk dažādas. Dažāda vēsture, kultūra, dzīves vērtības, kritēriji, arī reliģija daudz ko ietekmē. Un tāpēc viņiem nav iespējams vienādāts saucējs stāstīt par visiem vienlaicīgi. Un tāpēc šobrīd Eiropas civilizācija, tā ir Eiropa, Amerika, Austrālija, citas valsts arī dažreiz piebiedrojas pēdējā laikā. Un tie galvenie attīstības virzieni, protams, ir masu globalizācija, un tai ļoti palīdz strauja tehnoloģija attīstība. Visvairāk tieši datortehnoloģijas un telekomunikācijas, kas izrādās ļoti arī mūzikai palīdz. Tad sāksim. 90. gadu sākums bagāts ar lieliem politiskiem notikumiem. Tie ir PSRS sabrukšana un Vācijas apvienošana, pēc kuriem beidzas augstais karš, kā arī Eiropas Savienības dibināšana. Ir arī daudz tehnoloģisko sasniegumu, piemēram, ir izbūvēts tunelis zem Lamanša, kur savieno Eiropu un Lielbritāniju. Ir daudz atklājumu astronomijā, uz orbītas laists pirmais Hubble teleskops, visu dekādi cauri pamazām būvēja starptautiskā kosmiskā stācija. Arī gēnu inženierija turpina attīstīties. Pirmais veiksmīgais klods, bet kultūru visvairāk ietekmē tieši datortehnoloģijas. Tim Berners-Lee izveidoja pirmo websaitu, kur pirmoreiz tiek izmantotas URA, HTTP un HTML idejas. Relīzē nāk pirmā līgas operētāja sistēma Linux kernel, un parādās pirmās efektīvās softvēra tieši mūzikas nošu pierakstīšanai. Pat pirmā bija Kapela, bet viņu ātri tirgu izstūma Sibelius, kurš arī šodien ir top 1. Advancētākās programmas skaņas izpētē paver jaunas iespējas komponistiem, kas aizrāvis ar spektrālismu. To skaitā Žerārs Grizē, Braids Ferniho, Tristans Mirais, Georgs Friedrichs Hāss, Jonathans Hārvijs. Žerārs Grizē uzraksta savu ļoti pazīstamu darbu Vortex Temporum, kā arī mazu cikliņu Quatre chants pour franchir les seuils. Ļoti interesanta ir Kaija Sārjoha darbība. Tā ir somu komponiste, kura rezidē Parīzē. Viņa nodibināja komponistu grupu Airs Open, kurā vēl ir Paavo Heininen vai Magnus Lindberg, piemēram. Un ilgi strādāja IRCAM institūtā, tas ir Institute for Research and Coordination in Acoustics or Music, un tur viņa attīstīja Computer Assisted Composition. Tās ir dažādas software, kuri palīdz ātri, viegli komponēt kādas muzikālas kompozīcijas, tieši klasiskās mūzikas. Un interesanti vēl, ka viņus var ieprogrammēt tā, ka viņi atdarina kādu konkrētus komponistu stilus. Savus pēdējos dažādus gadus piedzīvo Karl-Heinz Stockhausenis, Pierre Boulez, Jānis Ksenikis, Alfreds Šnītke, Luciano Berio, Vitolds Votaslavskis. Ligeti uzrasa savu vioļu koncertu. Karl-Heinz Stockhausenis šajā dekādē turpina rakstīt savas nedēļas dienu solo operas, kā arī uzraksta ļoti novatorisku darbu Helikopter Streichquartet, kur piedalās 4 helikopteri ar pilotiem, audio un video tehnika. Tas viss tiek translēts klausītājiem, skatītājiem, divi vienā. Ksenikis savā koncertā trombonam ar orķestri Trorh panācis, ka orķestris šeit skan it kā būtu tīri elektroniski veidots, un trombonam viņš liek vilkt garu skaņu augšējā reģistrā.
Jāmin arī amerikāņu komponistu Eliotu Kārteri, kurš ir liels novators. Viņš savā darbā apvieno Eiropas modernismu un amerikāņu ultramodernismu. Mūzikas arēnā arī ungāru komponists Georgi Kurtā, krievu komponista Sofija Gubaduļina, Itālijas Salvatore Schierino, austrālietis Karl Vain, kā arī ķīniešu komponists Chou Wen-chun, japānietis Toshio Hosokawa un šobrīd Berlīnē ir residējuši korejietu un zukčinu. Kas tad notiek Baltijas valstīs? Turpina darboties Arvo Pērts, Erkis Ventūr, Vilja Tormis, Lietuvā Broņus Kutavičus, Vikintas Baltākas, Ričardas Kabelis, Rītas Mažulis. Bet Latvijā savukārt Maja Enfode, Juris Karlsons, Romualds Karlsons, Ivans Kalniņš, Pēteris Butāds, Mārtiņš Brauds, Pēteris Vasks, Pauls Dampis un Rihards Dubra. Deviņdesmitajos gados top vairākas filmas, kurām speciāli tiek rakstīta simfoniskā mūzika, manuprāt, muzikālas estētikas šedevri. Zināmākie komponisti ar savām kulta filmām ir Michael Kamen ar filmu Robin Hood, John Barry ar filmu Dances with Wolves, Michael Nyman filmās Piano un The Horse Whisperer, Craig Armstrong filmā Romeo and Juliet, James Newton Howard, Waterworld, James Horner filmas The Braveheart, Apollo 13 un, protams, John Williams, Schindler's List, kura ļoti pazīstama violas tēma, kuru iespēlējis Itzhak Perelman. Blakus filmu mūzika parādās simfoniskā mūzika datorspēlēm. Vienas no pirmajām ir World of Warcraft, Starcraft, kuras dažādām versijām rakstīja Russell Brower, Glenn Stafford, Jason Hayes, Derek Duke, Neil Cree un daudzi citi. Deviņdesmitajos gados aktīvi darbojas ansambļi Interkontemporāni, Kronos kvartēt, arī pavisam jaunie Trondheim solisti, Bolonesku kvartēt, un ir iedibināti jaunie ansambļi, tādi kā Pacifica kvartēt, Imani Vīns, Brentano String kvartēt, Camerata Baltica 97. gadā. Bet, protams, vairākuma cilvēku aprindās dominē tomēr popmūzika un šovbizness. Liela ietekme šajā ziņā ir radiostacijām, mūzikas televīzijai, īpaši MTV, kā arī hitparādēm. Populārākie izpildītāji Madonna, Britney Spears, Mariah Carey, Whitney Houston. Modē ienāk tā saucamie boys bandi, piemēram Backstreet Boys, NSYNC vai Ivanuška International, un girls bandi tādi kā Spice Girls vai The Pussycat Dolls. Sāk plaukt alternatīvais roks, grupas Oasis, Radiohead, un viņa paveic grunge, kuru pārstāv Nirvana. My girl, don't lie to me. Tell me, where did you sleep last night?
Parādās arī jauni metāla žanri – gothic metal, symphonic metal un folk metal. Noteikti jāmin no jauna atzimušās reiv kultūras uzplaukumu. Tagad tā izplatījās pa visu pasauli, bet savā dzimtenē Lielbritānijā kļuva par mainstreamu. Mākslā tāpat kā klasiskajā mūzikā valda avangards, piemēram. Glenn Ligon veido savus mākslas darbus no vairākiem teksta slāņiem. Feliks Gonzales Torres, pretēji Ligonam, samazina teksta apjomu, kamēr tur nepaliek gandrīz nekas. Itāļu māksliniece Vanessa Baircroft veido kompozīcijas ar sievietēm bez jebkāda apģērba. Mākslinieks sāk veidot valstu fotogrāfus, milzīga lieluma fotogrāfijas. NetArt rodas līdz ar plaša datoru pieejamību un web ieviešanu. Veidojot savus darbus, mākslinieki izmanto web brauzerus, izstrādātāju kodus, skriptus, meklēšanas sistēmas un citus online rīkus. Daži izmanto kodu bagus, piemēram, sociālos, daži pārvērš algoritmus grafikā. Atšķirība no webdizaina, NetArt nav tādu objektīvu mērķi un uzdevumu. Iespējams, katrs kādreiz kodos ir saskatījis smukus rakstus. Izrādās, tas ir pilnvērtīgi definējums mākslas veids. Šajā gadījumā mākslinieki ir programmētāji un hakeri. Postmodernisma idejas spilgti izpaužas arī arhitektūrā. We built this city.